Re, viss ēters ir te! Kuldīgas novada Kabilas pagasta mežā izveidota Nacionālo partizānu kustības izziņas vieta, lai stāstītu par vienu no svarīgākajām lapusēm Latvijas vēsturē. Savulaik tur bijis Kabilas grupas priekšpostenis. Latvijas un Igaunijas kopējo militārā mantojuma karti šis objekts papildinās ne tikai ar ziņām par grupas centieniem atgūt Latvijas neatkarību, bet arī ar visas kustības vēsturi un iespēju sajust, kādi bija apstākļi ilgus gadus uzturoties mežos. Ir miers un klusums, iebraukts ceļš vai dzeļāk mežā, un tikai gar tā malām izliktā informācija liecina, ka te savulaik notikuši spraigi notikumi. Kad bija skaidrs, ka pēc otrā pasaules kara Latvija ir zaudējusi savu neatkarību, bija daudz cilvēku, kas ar to nesamierinājās un turpināja cīņu pret okupantu varu. Šodien mēs to saucam par Nacionālo partizānu kustību. Šeit, Kabilas mežā, bija vieta, kur atradās Kabilas grupa. 1946. Gada 1. Janvārī, nedaudz tālāk, pie Āpuznieku mājām notika kauja ar Čekas vienību, no kuras bojā gāja 50 uzbrucēju. Pieauga Kabilas grupas autoritāte un bija viens no tādiem arī cēloņiem, kāpēc Kabilas grupa arī izveidojoties Latviešu Nacionālo partizāņu apvienībai Kurzemi, kāpēc arī viņi kļūpa par štāba grupu. Ilgu laiku par vēsturiskajiem notikumiem vēstīja vien divas kapu kopiņas ar kaujā nogalinātajiem Kabilas grupas vīriem. Noiets aptuveni 8 gadu ilgs ceļš, līdz izdevies šo vietu izveidot par apmeklētājiem un vēstures interesentiem saistošu, gan teorētiski, gan praktiski izzinošu. Piemēram, ieiet mežabrāļu mītnes vietā Slietenī, kur nereti bija drošāk uzturēties nekā bunkurā, uzbrukuma gadījumā to izmantojot arī kā ierakumus un labāk aizsargājoties. Slietņa apakšējā daļa ir 9 kvadrātmetri. Uz augšu tas sašaurinās. Un te es sēžu uz vienas lāviņas, kur varēja sagulēt divi cilvēki, arī uz otras varēja sagulēt divi, otrajā stāvā pa vienam. Tā arī cilvēki te dzīvoja. Izveidotā memoriālā siena atklāja tikai aptuveni pusi – 294 apvienības Kurzemi dalībnieku vārdus un segvārdus. Mēs zinām, ka viņš bija melnais, ja? Mēs zinām, ka viņš bija potītis. Ja? Mēs zinām, ka viņš bija vecais putras leitis. Ja? 417 partizāņu grupu partizāņi. No dažām grupām tur zināms viens vai divi, no dažām zinām gandrīz visi. Šī Nacionālo partizānu vieta ir iekļauta arī Latvijas un Igaunijas kopējā militārā mantojuma kartē. Šobrīd te ir vairāk nekā 600 dažādu objektu, kas aptver laiku no Pirmā pasaules kara līdz pat abu valstu neatkarības atjaunošanai. Šie objekti tā Nacionālo partizānu kauju vieta pie tādreizējā Māpūznieku mājām Nacionālās pretošanās kustības muzejas ir viens no būtiskiem 4 periodu aspektiem. Ja? Tātad šī te mežabrāļu Nacionālās pretošanās kustības, nu, viņi reprezentē šo periodu, kurš īstenībā ir diezgan vai pārstāvēts abās valstīs. Latvijā bija vairāk nekā 2000 Nacionālo partizānu. Ieva Benefelda, Lans Peršavits, Skrundas televīzija.